Čau, čau, mani dārgie skatītāji. Esmu beigta. Jā, tā kā Anda ir beigta. Tā, lieta tāda, kad es piedalos šodien X faktora atlasē. Labi, par to es pastāstīšu. Pēc tam, nezinu, jā, masāžiņa man nodara. Jā, es parādīšu, ko es esmu sagatavojusi. Ai, vispār. Visu dienu man slikti stresi un tāds lielais satraukums vakardien. Līdz trījiem mani mocīja dziedāt to vienu dziesmu. Ļoti atvainojos saviem kaimiņiem, kuriem tas bija viss jādzied un jāklausās. Viss. Labi, pieslēgšos pie jums vēlāk. Esmu sagatavojusi datoru. Parādīšu, re, kur ir man X faktors atsūtīts. Re, kur. Nu, kaut kā miglaini. Links man būs jāpieslēdzās 16:30, tas ir pēc 14 minūtēm jau. Es nevaru, fū, es esmu visa beita, re, kur mani tumbiņa ir vēl. Ne, es pat tiešām nezinu. Kas, es nevaru parunāt vienkārši, man ir pārāk liels stress. Beidzās mana pirmā, nevis pirmā, nu jā, pirmā un pēdējā X faktora atlase. Es biju tā satraukusies, kad es biju nolikusi arī telefonu, lai varētu pieslēgties Zoomā. Bet tur bija tā stundas laikā, man vienkārši bija jāatrodās pie datora. Un es sēžu un gaidu, man telefons arī bija nostutēts un pēkšņi parādās četru žūriju, nu viena komanda ar četriem žūriem, ar četriem cilvēkiem. Nu jau viss, protams, beidzies stress un es izgāzos kā veca sēta. Man balss trīcēja, man bija, es vārdus es zināju, bet man tāpatās, man Anda vakar norakstīja vārdus, līdz trījiem naktī es tos vārdus mācījos. Un tāpatās, un es lasīju no lapiņus, un es pat no lapiņus nevarēju nolasīt. Sākumā es biju domājis, ka es ieslēgšu arī tumbiņu, lai būtu mūzika, bet man, nu, teica, ka labāk bez, lai dzird mani. Oh. Tā bija izgāšanās. Ceru, ka tas video nebūs nekur internetā ielikts, jo tiešām tik briesmīgi es nodziedāju vakar līdz rījiem naktī. Tur bija forši, visu es mācēju, bet tas stress katrā vārdā, es nevarēju no lapiņas nolasīt. Pat tas man sajuk un viss meldiņš, viss galīgi nogāja greizi. Šausmas. Jā, nu vot. Būk arī mans X faktors, jā, un joprojām man ir jāatvainojās maniem kaimiņiem. Vakar trenējos. Jā. Šausmīgi nobijusies bija. Kaut kā tā. Labi. Nezinu, ko varu vēl pateikt. Piedodiet mani kaimiņi. Man jau žēl vīrs un draugi, viņi jau par manīm tur īkšus baigi turēja. Un saka, tev jāiet tu uz pirmo vietu, uz kādu pirmo vietu. Man bija tāds stress, bet tā vienkārši es zinu, kā ja būtu varbūt vēlreiz, vēl viena iespēja, tad varbūt es pat savādāk. Es vienkārši zinātu, kā tas viss notiek, bet klātienē būtu man ļoti, ļoti, nu būtu man grūti, bet nu es saņemtos. Jo ar balsi ir jāstrādā, jā, un parunāju arī, paprasīju sākumā, nu, kā mani saut, lai es pa sevī pastāstu, nu, pastāstīju, ka dzīvoju Jūrmalā un Ķemeros, ka man ir 5 bērni, pajautāju, kāds ir vecums bērniem, ar ko es nodarbojos, no? Nu, nē, kur bērni plunčājās baļā, ir gan basēns, mums zilais, gan baļa. Nu, tā kā tā. Bet bija tāds stress, jūs jau iepriekšējā kadrā redzējāt, kā es stresoju. Vismaz tagad ir, ka beidzot viss tas beidzies, ka nevarēja tiešām. Es pat neatceros, ko es tur lagā runāju, jo man bija tāds stress. Un tagad es varētu nodziedāt atkal, kad man ir neskatās žūrija. Es varētu mierīgi nodziedāt. Nu, neko.
Neko, varbūt citu gadu, kaut ko es nemaz negribu, es nevaru. Tā kā YouTube'ā, pieņemsim, es filmēju, es neredzu konkrēti cilvēku, es zinu, kad mani skatās, bet, ka nav tā, kad tet na tet, un tā kā šodien bija. Un, ja būtu klātienē, es vispār nevarētu saņemties. Bet, jā, dziedāt man patīk, man gribās, lai ar manu balsi pastrādā kāds vokālais pedagogs. Jā, nu viss. Jā, vēlreiz atvinoju saviem kaimiņiem, jo viņi vistrākāk izbaudīja manu dziedāšanu vakardien. Un ne tikai vakardien. Viss, ar šo es savu video beidzu. Ā, jā, nu man neko neteica rezultātu. Es, pa tādu šķību rezultātu, protams, tur tālāk nemaz nevar tikt. Jā, nu viss. Dziedāšu, turpināšu es dziedāt mājās. Mājas apstākļos. Viss. Čau. Ja arī tu mēģināji pieteikties. Ā, es jau nepateicu, jā, kā es pieteicos. Tur vienkārši, jā, uz dūlobim. Vienkārši, kā teikt, jo, kāpēc es pieteicos. Dziedāt man patīk. Jo, kāpēc pieteicos. Un nemaz nedomāju, ka man vienkārši pazvanīs un piedāvās Zoom'ā online'ā padziedāt. Labi. Viss, ja nebūs kaut kādi jaunumi, tad es ziņošu. Viss, čau, tā.